Daugavpils ir kapitāli izgāzusies, vienkārši kapitāli iebraukusi auzās. Daugavpils cilvēki savā domē ir ievēlējuši samērā lielā skaitā saskaņu, un saskaņa arī vada Daugavpils domi. Bet kaut kā nesoks viņiem tik forši, jo ir milzīgas problēmas ar apkures tarifu kāpumu, milzīgas problēmas, un par to jau bija runa iepriekšējā sižetā. Nu, izrādas, ka Latvijā ir pilsētas, kur apkures tarifs ir krities. Izrādas, ka var kurināt arī ar šķeldu, nevien ar dabas gāzi no Krievijas. Kurš to būtu domājis, ka tādai mežiem bagātai valstī, kā Latvijai, ir vairāk šķelda nekā vajag, un mēs pat eksportējam uz ārzemēm. Kurš to būtu domājis, ka paļaujoties uz vietējo resursu, šķeldu izrādes var pat samazināt apkures tarifus. Un attiecīgi, tie apgalvojumi komentāru sekcijā iepriekšējam rakstam ir pilnīgi aplami. Tā visa argumentācija, ka tas skar visas pašvaldības un vienkārši Daugavpils ir tāds foršais trauksmes cēlējs, ja Daugavpils pašvaldība vienkārši, nu, ja kā institūcija tiešām tā forši gudri uzvedas un jau laikus brīdina, ka būs ziepes, ja visa šī argumentācija, nu, nav tik saturīga, jo, nu, būtu negodīga, ka valsts tagad pašvaldībā, kura tik tiešām zem saskaņas ir briesmīgi saimniekojusi, grūž naudu iekšā, kamēr citām pašvaldībām, kuras ir gudri saimniekojušas, kuras ir pārgājušas uz šķeldas apkuri, kuras ir devuši vietējajam resursam priekšroku, nevis no Krievijas importētiem. Ja? Ka tiem nauda netiek un tie faktiski pat zaudē, kamēr saskaņas Daugavpils var uzdzīvot, var tagad vēl kaut kādus papildu līdzekļus dabūt. Tas būtu vienkārši negodīgi. Un šāds solis ir arī pamatīga Daugavpils izgāšanās saistībā ar saskaņas vadību. Jā, nu, Daugavpils ir tāda pilsēta Latvijā ar ļoti, ļoti lielu krievu īpatsvaru, un nu, viņi balso pa saskaņu. Saskaņai galu galā ir daudzi krievu politiķi, viņiem ir sadarbības līgums ar Krievijas vadošo partiju Vienotā Krievija, un nu, patīk cilvēkiem tas politiskais spēks, un tāpēc viņi tur tādu ir iebalsojuši. Un saskaņa pati jau ļoti bieži norāda uz to, ka vajag sadarboties ar Krieviju, jo tad būs labumi. Krievija ir tāda liela valsts un būs ekonomiskie labumi. Un, nu, tieši šāds brīdis acīm redzot ir pienācis, jo Daugavpils mērs vēl pagājuši rudēn esot braucis uz Maskavu. Tur bīdīt kaut kādas šepts, viņš ir kaut kādu slepanu darījumu tur Maskavā noslēdzis, un par to faktiski saskaņa varēja lepoties, un nu, viņu viss tas stāstījums bija, kā lai saka, toreiz pierādījies kā pareizs, jo nu, viņi bija izspēlējuši savus labos kontaktus ar Krieviju, ar Maskavu, un viņiem tur tiešām bija tas sadarbības līgums, nu, kurš gan it kā ir neaktuāls, ja, bet it kā tomēr arī ir aktuāls, jo, nu, kā mēs redzam, viņi brauc un kruķī lietas kopā, un, nu, faktiski, sākumā tas izklausījās pēc veiksmes stāstu. Sākumā tas izklausījās tā, it kā, nu, saskaņas vadītā Daugavpils būtu visus apsteigusi un ar gudru darījumu to gāzīti pa lēto dabūjuši, jā, bet, nu, tā Krievijas palīdzība bija tāda ļoti īslaicīga, jo, nu, tas līgums acīm redzot ātri vien ir jau beidzies, un tagad tik un tā ir jāņem pa darbu. Tātad tā visa saskaņa ir faktiski, vadot Daugavpili, ietriekusies sienā.
Viņi domā, oi, mēs brauksim tagad kopā Krieviju, Maskava, palīdzēs, Kremlis palīdzēs, mums ir sadarbība ar Putinu, baigi forši, viss notiek, un bēm pret sienu, bēm, pa dārgo jāmaksā būs, jā. Un tikmēr tie, kuri jau laikus teica, nē, Krievija ir šaubīga, ņemsim labāk lokālo energoresursu, ņemsim labāk šķeldu, tā vietā, lai eksportētu šķeldu uz ārzemēm, mēs paši kurināsim ar šķeldu, nu, lai Krievi tur iesālās ar savu dabasgāzi. Ja? Tie tagad ērti atpūšas savās pašvaldībās, smaida un priecājas, jo, nu, viņiem nekāds straušs tarifu paaugstinājums nedarot. Tikmēr Saskaņa un Saskaņas vadītā Daugavpils ir pamatīgās auzās iebraukuši. Ja? Gan Daugavpils, gan Saskaņa ir faktiski smagi izgāzušies. Abi divi, jo, nu, cenu kāpums ir liels, viņi tagad jau tā sērīgi klaiga apkārt, ka, nu, būs slikti, lūdzu, naudiņu, ieskaitiet mums vajag atbalstu, mēs nevaram savādāk, jā. Un, nu, acīm redzot, tas superīgais sadarbības līgums ar Kremli, ar Maskavu, tā īsti neko vērts nebija. Jā, varbūt pāris mēnešus viņš kaut kādus bonusus deva, bet tad arī Krievijas kabats vairs neizrādījās tik dziļas un nauda jāliek galdā. Šis Daugavpils krīzes situācijas apstākļus skaidrs pierādījums tam, ka ekonomiska sadarbība Krieviju ir strupceļš. Paldies, ka skatījāties!